Šodien Smilja muzejā tika nosaukti šī gada Spēlmaņu nakts balvas nominanti. Kritiķi atzīst, ka sezona mūsu teātros ir bijusi pat pārāk piesātināta, tādēļ žūrijas izvēle nav bijusi viegla. Turklāt šogad Spēlmaņu nakts balva tiks piešķirta arī dažās jaunās nominācijās. No vairāk nekā 100 šī gada jaunie studējumiem Spēlmaņu nakts žūrijai nācās izvēlēties nominants kopumā 16 kategorijās. Manā sajūtā šajā sezonā, ka ir parādījusies tas, ka ir vajadzīgs inscenējums. Nu, līdz ar to prasās arī tas dramaturģiskais materiāls, nevis vairs tikai stāstīt stāstus savus izgudrotus, bet tomēr ņemt citu un varbūt arī kādreiz tāds būtiskāks domas, ko dot skatītājiem. Šis būs pirmais gads, kad Spēlmaņu nakts balvu tiks pasniegt arī oriģināla dramaturģijas darbam. Žūrijas locekli Līvija Dūmiņa atzīst, ka pēdējā laikā ievērības cienīgi ir arī iestudējumi uz mazajām skatuvēm. Tā telpa ir, protams, eksperimentiem atvērtāka, jo nav jāriskē ar teātra kasi. Un tur top tiešām ļoti interesanti, labi, kvalitatīvi darbi. Spēlmaņu nakts žūrija to ir novērtējusi un šogad uz Grand Prix varēs pretendēt gan lielās, gan mazās formas izrādes, tāpat arī izrādes bērniem un laikmetīgās dejas iestudējumu. To ir noteikusi arī zinām mērā teiksim, tā teātra realitāte, jo līdz šim, kā šķiet vairāk, tomēr tās nominācijas darbojās pēc saturiskā principa. Šobrīd lielo mazo formu izdalot, mēs gribam akcentēt teātra valodas līdzekļus. Sezonas labākā iestudējuma balvai ir nominēts. Izraidītie Dailes teātrī, peldošie ceļojošie jaunajā Rīgas teātrī, Piafa un sasodītais sarkanais mēnesis Liepājas teātrī, kā arī Vasarnieki Rīgas Krievu teātrī. Šo un citu kategoriju laureāti tiks paziņot nemainīgā laikā Eduarda Smilja dzimšanas dienā 23. novembrī. Jānis Lācis, Aivars Cāns, Latvijas televīzija.